Valsts policija izsauca nepilngadīgās meitenes vecāki pagājušajā piektdienā. Valsts policijā norāda, ka ātrā ziņošana palīdzēja atrast aizdomās turamo. Nekavējoties izbrauca policijas darbinieki uz notikuma vietu, veica visas nepieciešamās darbības. Mēs diezgan plašas meklēšanas pasākumus veicām, apzinājām visas kameras tuvākajā apkaimē, kas ir izvietotas, lai, teiksim, varētu saprast, ko mēs meklējam, par ko iet runa. Un tad arī veicām iedzīvotāju aptauju. Šajā bildē redzams ekrāna uzņēmums no kādas novērošanas kameras ar iespējamo pedofīlu. Policijā notikušā un izmeklēšanas detaļas neatklāja, vien norāda, ka vīrietis tika aizturēts 4 dienas pēc informācijas saņemšanas. Zināms, ka 2003. Gadā dzimušais vīrietis bija jau iepriekš sodīts, tostarp par dzimumu noziegumu. Vietējie iedzīvotāji Rusel Sem pastāstīja, ka uzbrukums noticis gaišā dienas laikā, iespējams kādā kāpņu telpā. Tādi gadījumi ir reti. Teiksim, mūsu praksē notiek, jā, pārsvarā seksuālā vardarbība vairāk notiek ģimenes lokā. Šis, protams, ir tāds, nu, skaļāks gadījums. Vakar tiesa vīrieti apcietināja, tikmēr policija turpina pirmstiesas izmeklēšanu. Krimināla procesa sākts pēc 160. Panta par seksuālu raksturu darbību nolūkā apmierināt savu dzimumtieksmi fiziskā saskarē ar cietušā ķermeni. Ņemot vērā, ka cietusi ir jaunāka par 14 gadiem, sots par šādu noziegumu ir brīvības atņemšana no 5 līdz 15 gadiem. Dāvids Frenefelds, Julija Bīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.